Re, viss ēters ir te! Šajā rītā vēl viena saruna par iespēju palīdzēt un atbalstīt. Pirms laiciņa runājām par labo darbu nedēļu, kurā ik viens aicināts pieteikt savu iespēju sniegt palīdzību, tajā skaitā Latvijā dzīvojošie Ukraiņi. Bet nākamais stāsts tieši par iespēju palīdzēt karā cietušās Ukrainas iedzīvotājiem. Ziemai tuvāk nākot. Akcija Sasildi Ukraina Latvijas samariešu apvienība aicina ziedot silto apģērbu, segas un sildītājus. Kur? Kā un cik? Par to mēs jautāsim Latvijas samariešu apvienības direktoram Andrim Bērziņam. Labrīt! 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 Akcija Sasildi Ukrainu jau 22. septembrī, jā, ja pareizi saprot uzsākts. Laiciņš pagājis. Pastāstīt lūdzu to idejas atnākšanu, kad tā atnāca pie jums. Vai tas bija jau vasarā, kamēr vēl siltais laiks, vai jau kā apzinājāties šo, kad tas būs vajadzīgs? Droši vien jau jāsāka to, kad palīdzība Ukrainai vismaz samariešu apvienības izpildījumā, nu tāpat kā ļoti daudz nevalstisko organizāciju izpildījumā Latvijā nevienu mirkli nav beigusies un nevienu mirkli nav pārtraukta, un mums ir mūsu sadarbības partneri un mūsu palīdzības saņēmēji Ukrainai, ar ko mēs strādājam ikdienā, un ja es tā paskatījos vakar tīri statistiski, tad mēs vidēji dienā nosūtam uz Ukrainu vienu tonu ar palīdzību. Un, protams, tie produkti tikai samarieši. Ja, tikai, tā kā es domāju, ja mēs Latvijā saskaitītu kopā, tad tas skaits būtu ļoti, ļoti jaudīgs. Ja, bet mēs ikdienā strādājam ar mūsu partneriem, mēs runājam, mēs prasam, mums ir īstenībā ļoti daudz aktivitātes Ukrainā, bet viena no problēmām, ko tieši mūsu kolēģi uzsvēra, ir tuvojoties ziemai, un īpaši, ja mēs tagad skatījāmies atbrīvotos reģionus, mājas ir ar izsistiem logiem, apkuras sistēmas, ūdensvadu sistēmas reāli neeksistēja. Ja mēs paskatāmies temperatūrās, tās temperatūras ir tādas pašas kā pie mums. Ārā pa nakti ir 6-7 grādi. Tā kā realitāte ir tāda, ja, kad tie cilvēki, jo īpaši tajos reģionos, kur ir bijusi aktīvā kara darbība, ir stipri cietuši un vajadzība gan pēc sildītājiem, gan pēc segām, gan pēc siltām drēbēm. Tur ir jau kādu laiku. Un akcija, vienkārši mēs piestartējām 22. septembrī ar domu, uzrunājot sabiedrību, darīt labos darbus. Šodien tāda labo darba diena, bet darīt labos darbus un arī apskatīties savā drēbju skapī, paskatīties uz siltajām drēbēm, kas varbūt vairs nav šai sezonai derīgas un piemērots, un arī piedalīties šajos labajos darbos. Bet segas mēs jau pagājušajā nedēļā nosūtījām 15 paletes ar segām uz turieni. Tā kā īstenībā tas process nevienu mirkli nav pārtraucies. Varbūt 22. septembrī mēs uzrunājam sabiedrību mazliet aktīvāk, tiešām paskatīties arī pašiem un varbūt tieši šos savus personiskos drēbju skapus mazliet paravidēt. Jā, skaidrs, ja mēs runājam par to, ka pie mums būs barga ziema, ņemot vērā tiešām strauji pieaugušos ļoti lielos apkuras rēķinus, kas ir gaidāmi, tad tas skarbums un bargums, ko nāksies piedzīvot Ukrainas izpostīto pilsētu ļaudīm, protams, nav iedomājams. Bet humānās kravas, jūs teicāt, vidēji dienā viena tona apjoms ir humāno kravu, kas tiek nogādāts. Kā notiek to piegādu Ukrainai? Jā, tas bija liels izaicinājums pašā procesa sākumā, jo tad mēs meklējām tos pareizos ceļus, jo parādījās ik pa brīdim daudz starpnieki, nezinām. Un tad nevar zināt, kur aiziet. Jā, nezin, kur aiziet, nezin, kas saņem, jā, un tad vēl pa vidam bija organizācijas, kas saņēma to visu Rietumu Ukrainā un īstenībā uz tiem karaskartiem reģioniem, viņi nemaz nenonāk. Mēs īstenībā jau pašā sākumā kopā ar Ziedot LV un pateicoties Ziedot LV atbalstam, jau īstenībā esam noorganizējuši tādu stabilu loģistikas ķēdi. Mums ir uzņēmumi, kas spēj piegādāt šo sūtījumus humānās kravas tieši uz tiem reģioniem, pat arī īstenībā. Tur, kur, protams, ļoti aktīvā kara darbība nav, bet uz Krivoju Rihu, teiksim, uz Luganskas reģionu ir kravas sūtītas. Tā kā tas ir iespējams. Tikai, pretī jūsu partneri, saprot, un pretī ir samariešu apvienības partneru organizācija. Ukrainas samariešu apvienība, kam ir reģionālās organizācijas praktiski pa visu Ukrainu, tad mēs spējam līdz katrai miltu pakai izsakot, kurš konkrēti cilvēks viņu ir saņēmis un kam ar to ir palīdzēts. Tā kā tas īstenībā mūsu ziņā arī ļoti svarīgi, jo mēs tādu lielu uzsvaru liekam, lai tā palīdzība nepaliek kaut kur nepareizajās rokās, lai viņi nonāk tiešām pie tiem cilvēkiem, kam viņi ir vajadzīgi. Un Ukrainā īstenībā, jo īpaši, ja mēs paskatāmies uz to kara skarto reģioniem vai arī uz tiem reģioniem, kur ir darba tur nav, ja, iespēja iegādāties tur nav. Pat ja tie veikali ķēdi sāk strādāt kā Kīvā, teiksim, tad tāpatās ir ļoti daudziem cilvēkiem ar invaliditāti, cilvēkiem ar aprūpas vajadzībām ļoti liels pamatīgs problēmas vienkārši nodrošināt savas ikdienas vajadzības.
pieminējāt jau dažādas preču grupas, siltais apģērbs, ko katrs var parevidēt savā drēbju skapī. Sēgas arī 15 paletes, teicāt, nogādātas jau. Par, vēlreiz par tām produktu preču vai priekšmetu grupām, kas ir aktuālas, kādā stāvoklī tām būtu jābūt un kur tās var nogādāt tīri praktiski, ja kāds mūs šobrīd klausās. Jā, nu tad darot šo labo darbu nedēļā, līdz 1. novembrim iespēja nogādāt katram individuāli ir Katoļu ielā 22 samariešu apvienības mītnē. Tur ir arī speciāla kaste, kur šīs drēbes var salikt. Tālāk brīvprātīgi viņas šķiros, jo mums ir, protams, ārkārtīgi svarīgi salikt viņas vīriešu, sievietes, segas, drēbes, bērni. Tad, protams, arī svars, jo pārvadājot pār robežām, ir principiāli arī viss pavadzījuma dokumentācija jānoformē. Tā kā vešanas vieta ir Katoļu iela 22. Ir vairāk uzņēmumu, kas šobrīd ir uzrunājuši savus darbiniekus, jā, kas arī saka, mēs piedalāmies šajā akcijā un saņemšanas vai vākšanas vieta ir mūsu uzņēmuma ofisā, un tad mēs atkal individuāli vienojamies un aizbraucam pakaļ un paņemam un tālāk noformējam to tādā izskatā, kā viņš var doties pāri robežām un dodamies tālāk. Ja uzņēmēji, kāds no vēl ir uzņēmējs, ar ko mēs neesam bijuši kontaktā un vēl ir gatavs piedalīties, tad, protams, samariešus arī var atrast ar caur e-pastu vai telefonu sociālos tīklos mājaslapās, tā kā esam atvērti uz darbības paplašināšanu, bet viennozīmīgi bez drēbēm, siltajām zeķēm, sildītājiem, segām, spilveniem mums viennozīmīgi turpina interesēt produkti, higiēnas preces un tās pamatvajadzības lietas, kas ir vajadzīgas katru dienu. Mēs Latvijā ļoti daudz tiešām palīdzam Ukraiņiem un Ukrainai, bet, nu, diemžēl, tas nemazina arī problēmas mums pašiem paša mājās. Jā. Kas ir samariešu apvienības? Tagad tādā arī uzmanības centrā runājot tieši par dažādu veidu palīdzību, kas vajadzīga šeit pat Latvijas cilvēkiem. Nekur nav pazudusi akcija pēdušai Latvijai. Mēs ļoti daudz palīdzības lūgumu saņemam ikdienā, un īstenībā viņu skaits ir būtiski pieaudzis pēdējā laikā, nu, arī izmaksu un dārdzības dēļ. Mēs, nu, patās arī pieminējāt labo darbu nedēļā, ir tāda burvīga akcija Vecums nav vientulība, ja, kur mēs aicinām brīvprātīgos un īstenībā arī doties pie senioriem mājās un pavadīt šo stundu un kopā doties uz kādiem pasākumiem un saskaldīt malku un salabot aku un tās lietas nekur nav pazudušas. Tā kā šie labie darbi ir nepieciešami arī šodien. Mēs tāpat kā visi citi droši vien ar lielu nepacietību un bažām gaidām ziemu. Ja, jo apkurs sezona, elektrības rēķini un visu šīs izmaksas dārdzību mums baida, un baida arī mūsu rūpē esošos seniorus un bērnus un ģimenes. Tā kā turēsimies kopā. Es domāju, ka Latvijas sabiedrība pierādījusi to, ka mēs varam, un vienkārši šis mobilizācijas brīdis vajadzīgs. Paldies par šo pamudinājumu, par iedvesmu un par labiem darbiem, ko arī noteikti koordinēt un darāt paši. Lielas paldies par sarunu šorīt. Paldies liels. Andris Bērziņš no Latvijas samariešu apvienības bija tātad Katoļu iela 22, arī telefoni, protams, sociālie tīkli, internetā atrodamie kontakti, lai varētu nodot palīdzību, kas noderētu vai šeit vietējiem iedzīvotājiem, vai tiešām arī ukraiņiem civiliedzīvotājiem, kas kara zonās gaida ziemu un kuriem ir ļoti nepieciešams šis gan siltais apģērbs, gan sagas un ikdienas.